Ukrainas neatkarības dienu 24. augustā Rīgā šogad nolēmām atzīmēt nedaudz citādāk. Tā stāsta Ukrainas vēstnieks Latvijā. Vēstniecība un organizācija Agendum, kas plašāk pazīstama kā Twitter konvojs, rīkos īpašu izsoli ar ziedojumiem no Latvijas un Ukrainas slavenībām. Tajā gūtos ienākumus novirzīs Ukrainas atbalstam. Plašāk Kriša Kairis. Mēs sākām ar ideju par koncertu pasākumu visiem latviešiem ar Ukrainas un Latvijas mūziķiem, bet tad sākām domāt, ko citām kategorijām. Rīkojām brokastis un izsoli. Izsolē varēs iegādāties dažādu izcilu Ukrainas sportistu lietas. Spilgtākās no tām – šobrīd pasaulē iespējams labākā boksera Oleksandra Usika cimdora parakstu, pirms pāris nedēļām lielu pasaules atpazīstamību iemantojušās paukotājas Olgas Harlanas, kura pēc cīņas atteicās spiest roku savai Krievijas oponentei Jako ar autogrāfu, kā arī vēl daudz citu slavenu sportistu atribūtus. Papildus tam arī karoga ar Ukrainas bruņoto spēku komandieru Valērija Zalužnija autogrāfu, kā arī Javelin raķetes korpusu, kas pārtaps par skaļruni. Ziedotā nauda tiks nodota Twitter konvojam. Šobrīd lielākie izdevumi, kas mums ir degviela un remonta izdevumi, lai mašīnas aizgādātu uz Ukraiņu, jo mašīnas ziedo joprojām ļoti daudz, varētu teikt, un arī šīs dzērāju šoferiem atņemtās automašīnas ir diezgan daudz, bet tas arī prasa diezgan daudz līdzekļus viņus savest un aizgādāt uz Ukraiņu. Papildus jau nosauktajiem izsolē varēs iegādāties arī dažādi Latvijas slavenības ziedojumus. Tai skaitā objekta ar dārgāko izsoles sākumu cenu – 10 000 eiro. Pagājušajā gadā mūžība aizgājušā šefpāra Mārtiņa Rītiņa vīna skapi ar 85 vīna un šampaniešu pudelēm. Tas Mārtiņa mans te bija ļoti, ļoti daudz, un mēs devām prom, bet cilvēkiem svaidzēja. Bet tad mēs abi divi nolēmām, ka mēs mēģināsim pa kādu naudu pārdot un to naudu, pa ko Mārtiņa mantas tieši pārdod, tās uz Ukrainu. Mēs jau tagad arī, kopš mēs iebraucam Latvijā, mēs neviens no otras, diemžēl, nedzeram. Ja? Mēs jau neiztukšosim pat nevienu pudeli no šī. Nu, mums labs draugs nocenoja viņu, un tā vērtība ir augstāka pa 10. Bet mēs domājam, ka likt iekšā apaļ cīperu, un kā būs, tā būs. Ar visu skapi un arī šis daiktiņš, kas Mārtiņa personīgais korkvilds. Izsole notiks klātienē, tai iespējams pieteikties internetā, kur arī var apskatīt visus izsolāmos priekšmetus. Kriša Kairis, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.